Re, viss ēters ir te! Ko tikko stāstījām par izglītojošu, izklaidējošu grāmatu lieliem un maziem, bet vēl par kādu jaunu izglītojošu projektu, kas meklēs atbildes uz to, kas ir tradicionālā mūzika, muzicēšana un kā to ietekmē šodienas skats. Par to turpmākajās minūtēs ar Rīta Panorāmā plašāk. Un šobrīd esmu sazinājusies ar Eiropas parlamenta deputātu projekta iniciatori Daci Melbārdi. Labrīt! Labrīt, labrīt! Prieks jūs redzēt, un uzreiz tad arī par šo jauno projektu jautāšu. Jūs esat iniciatori, pati arī dziedat, pati piedalāties projektā. Kas tad ir tie uzdevumi, kas sasniedzami tieši šī projekta ietvaros, kā jūs teikt, un kāda ir šī projekta loma un nozīme nacionālo mūsu, nacionālo kultūras vērtības saglabāšanā? Mūsu tauta ir ļoti bagāta ar nemateriālo kultūras mantojumu. Bet mantojums nav pašsaprotams, tas būs dzīves tikai tik ilgi, kamēr mēs to izzināsim, mēs to radoši interpretēsim un nodosim tālāk nākamajām paaudzēm. Un, manuprāt, ir jābūt arī ļoti drosmīgiem, lai interpretētu mantojumu. Un tāpēc kopā ar etnoprieku grupu Ogas, kas ir jaunie tikko absolvējušie etnomuzikologi un arī ar grupu stiprajām sievām. Nu, mēs jau vairākus tāds interesants radošs ieraksts esam veikuši un esam nolēmuši, ka vajadzētu pārvērst to tādā nopietnākā projektā un veidot veselu disku, kur mēs izzinām mūsu teicējus, kas šo mantojumu glabā, kas to pārņēmuši no iepriekšējām paudzēm, no savām mātēm, vecām mammām vai dzimtas. Mēs interpretējam to tālāk paši mūzikā un aicinām cilvēkus priecāties par to, izbaudīt to, cik mēs esam bagāti. Jā, par tradicionālo vērtību interpretāciju jau pēc mirklīšu pašām arī Ogām mans kolēģis Sigurds jautās, bet es pirms tā vēl gribēju pētāt par svētku tradīcijām. To es Ziemassvētku un kādas tradīcijas jūs pati turat godā? Nu, pirmkārt, man ir ļoti svarīgi būt ģimenei, būt dzimtā, cik to mums šobrīd laiki atļauj, bet nu, arī ar moderniem līdzekļiem cilvēki var savienoties dažādi. Otrs ir tiešām daudz dziedāt, iet ārā dabā, baudīt to, cik mums ir ārkārtīgi krāšņi skaisti dabas ainavas. Ja ir sniegs, noteikti pikoties, slēpot. Un tas ir ļoti svarīgi, protams, arī tās visas sliktās domas un sliktās sajūtas un sliktos notikumus atstātais muguras, izvilkt to bluķi pa to savu sētu, sadedzināt visu lieko un sagaidīt jauno gadu jau ar labām domām. Jo es ticu, ka mēs noteikti kopā darbojoties varam mainīt un padarīt pasauli labāku. Nu ko, tas noteikti ir arī labs novēlējums mūsu skatītājiem. Paldies liels šorīt par sarunu un priecīgs jums svētkus. Nu ko, bet kā jau es minēju, Sigurds ir devies uz Zaķisalas ēkas vestibilu un tur grupa Ogas tradicionālo vērtību interpretētājs. Sigurds! Jā, labrīt, Linda, labrīt, skatītāji, tieši tā, esmu Latvijas televīzijas vestibilā, lai stāvu un esmu saticis grupu Ogas un iepazīstināšu jūs visus. Kristaps Karps pie kahona, Marita Karpa pie akordiona, Dominiks Janaits, bass, Ilza Jurjāna Viole, Diana Logina vokāls un trideksnis un Igeta Ozoliņa vokāls un koklim. Jā, tikko mēs dzirdējām interviju ar Daci Melbārdi, šī projekta iniciatori. Tieši grupa Ogas veido mūsdienīgas dziesmu versijas gadskārtu dziesmām. Igeta, kas tad ir tas, kas šajās dziesmās aranžējumos tiek izmantots? Jā, labrīt visiem, un šis jautājums ir ļoti, ļoti aktuāls, jo tāda tautas mūzika šobrīd ir ļoti aktuāla. Daudzas grupas spēlē, ir dažādi sastāvi tādi un tādi. Kā klausītājiem vispār orientēties šodien, kas tad īsti ir tradicionāla mūzika? Mēs lietojam terminu tradicionāla mūzika. Un, protams, ka šie aranžējumi arī mūsējais ir tālu no tradīcijas. Kāda ir tā mūsdiena izpratne vispār par to tradicionālu dziedāšanu? Noteikti agrāk dažādāk, citādāk skatījās, nu tagad noteikti cits piestāsts. Jā, jo viena lieta ir tas beats, ko mēs tagad visi gribam, lai būtu šis, šī ritms. Ritmizēšana, ritms, lai visi var kustēties. Tas nav dabisks, jo dabisks ir cilvēks izjūt mūziku, viņš izjūt vidi, viņš izjūt laiku, tieši kurā viņš dzied. Atkarīgs viss no cilvēka rakstura.
tad viņš grib apstāties, tad viņš grib padomāt, vai tad viņš būvē tālāk tekstu, ko teikt, un jā, tā dzīvā vide. Mums tomēr ir laikā 3 minūtes, drusku garāk, un tādi paterni mūsdienīgi. Tie ir tie, nu, jā, tie iezīmīgākie fakti. Nu, interesanti būtu, kā man ir Jēkaba Vītoliņa krājums šobrīd rokās, tā dziesma, kur mēs dziedāsim, un teicē ir bijusi Malvīne Lisovska no Kārsavas rajona Ranču ciema, dzimusi 1910. Gadā. Nu, tad varam padomāt, ka tas, ko, kā varētu pirms tik krietna laika dziedāt teicēji, ka tas varētu būt pilnīgi bijis citādāk. Un mēs varam tā arī tikai nojaust, jo, lai tā pa īstam izzināt, ir jāklausās ieraksti. Un to mēs darām gara mantās. Konkrētais šīs teicējas ieraksts mums nav atrodams, pagaidām varbūt jārok vēl dziļāk. Bet tā mēs domājam solīt pa solītim doties. Tad jau izrakst, to dziļāko ar tavu. Nu ko, nu, es vismaz esmu gatavs šorīt nedaudz patricināt kāju ritmā, padziedāt līdz, varbūt padajot lūdzu. Priekšnosums no jums. Ai, pagāti ziemas svētki, kalado, kalado, lejiet
ko brīnišķīgs, brīnišķīgs priekšnosums, tiešām ritmisks, dejis, kas varu apliecināt, lai jums tiešām skaists salgriežu laiks un Ziemassvētku gaidīšanas laiks. Paldies, ka šorīt bijāt pie mums. Paldies un priecīgs salgriežu jums televīzijā un visiem cilvēkiem Latvijā. Un priecīgus salgriežu šodien tieši ir tā īstā diena, pulksten, ja nemaldos, 17:59. Tātad ir šis laiks un lai jums skaista diena, lai skaista diena jums visa nedēļa un svētku laiks, es dodos